Nodot asinis un palīdzēt kādam izglābt dzīvību. No šodienas var arī pašā Rīgas centrā asins ziedošanas vietā sakta Brīvības bulvārī. Tur pārcēlusies iepriekš visvairāk apmeklētā asins ziedošanas vieta, kas bija Mērķeļa ielā. Darba laiks šim asins nodošanas punktam saglabāsies tāds pats kā līdz šim. Kādas ir jaunās tāpas un kāda ir ziedotāja aktivitāte? Par to Vitas Anstratas sižetā. Valsts asins donoru centrs ticis pie jaunām telpām Rīgas sirdī. Šeit ir gaišas un plašas telpas, visa vajadzīga aparatūra un darbinieki, kas savu darbu dara laipni un atbildīgi. Kā pirmais asins nodot ieradies Latvijas Radio 5LV programmas direktors. Asins ziedo regulāri, šī būs 14. reize. Ir latviešiem labs teiciens padalīties ar sevi. Man liekas, viss vienkāršākais veids, kā padalīties ar sevi, ir šādi. Ar tiešām fiziski padalīties. Blakus krēslā ar mazāku pieredzi asins ziedošanā veselības ministre. Iedrošina arī citus nākt un palīdzēt kādam izglābt dzīvību. Ļoti maz pieredze, ļoti sen to darīt, tāpēc šī iespēja tieši šajā centrā sakta ir lieliska, jo faktiski mēs pirms ministra kabineta sēdes varam ienākt un arī jebkurš var nodot asins, tā ka aicinu arī pārējos ministrus un jebkuru cilvēku šeit tiešām izmantot to iespēju un palīdzēt līdz cilvēkiem. Pašlaik Valsts asins donoru centrs ziedot aicina nekvienas asins grupas donorus. Valsts asins donoru centrā prognozē, ka izdevīgās atrašanās vietas dēļ šeit, Rīgas centrā, vēlme nodot asins būs patiešām liela. Tiek pieļauts, ka dienā šeit varētu apkalpot pat 50 donorus, kas ir vairāk nekā Valsts asins donoru centra galvenajā mītnē Sēlpils ielā. Mēs esam ļoti priecīgi, ka tiešām pēdējo 3 gadu laikā cilvēku aktivitāte Latvijā ziedot asins ir palielinājusies. Mēs katru gadu novērojam, ka mums ir atkal rekords donoru skaita ziņā, bet jāsaka, ka arī, varbūt tas ir arī pēc pandēmijas iemesls, arī slimnīcu pieprasījums pēc asins komponentiem pastāvīgi palielinās. Līdz ar to mēs priecājamies, ka mums ir vairāk donoru. Diemžēl mums ir arī vairāk pacienti, kuriem šīs asins pārliešanas ir nepieciešamas. Asins donoru centra vēlme ir piekļūt tuvāk donoriem un tur, kur viņiem ērtāk. Asins krājumi jāatjauno nepārtraukti un vasarā var gaidīt, ka ielās atgriezīsies asins donoru autobusi. Vita Anstratīva Žipickis, Latvijas televīzija.